Sveicināti! Esam Hatrika virtuvē kopā ar kreiso krastu. Iepazīstieties! Sveiki! Jā. Un mēs pagatavosim dažas ļoti tautā iecienītas maltītes, bet tā kā šis ir kreisais krasts, tad mums jādara ar kreiso roku. Un apicināju. Un man kaut kā kopā. Tas bija diezgan pašāk. Nekas būs olas ar apšaudulā kopā. Brudis gan nevar vispār. Ot, pagaidi, būs komanda. Šito pusmēs varam izēst, šitā rēša. Tā ir griezā robu izskatījums. Vēl griezis. Te jūs redzat darbinieku procesā un brigadieri, skatāmies, vai viss kārtībā ir. Tātad viens tur, otrs griež. Jā, viens ir paciļam vertikāls, domāju. Paņemšu šitā. Jā, tad jāmskatā. Vispār īzī. Tas ir piena? Olām? Brīdīs to liku pārti? Jā. Pēter dzīvē. Jums skatījumā nav tikai mīrieši? Jā. Jums skatījumā ir tikai. Ir mēs taisam mazā sēņa, tā ir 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 mazā sēņa, jūs esat maličas virtuvē, bijāt labi, es domāju, ķēlī jau končiņas, viņš šeit garšīgs ir. Jā. Ar kreiso, jā? Viņš spē rokas pēc sviesta. Mums skatībā. Abo pīrāks. Ā, es sapratu, Regal, to pāku visu līdzi. Viņa abo pīrāku uztaist. Regal, tā lai varēs. Opa, mēs arī konži dibam, mums ir seja. Mums arī seja. Viņa protēzi pagatavot. Ļoti labi. Mēs ringus tev taisījām. Es šķiet. Skolā vienu čels, kur šitādā. Čels. Es prot, ko viņi darīja. Jā, kad es tipu. Mums bija čels, kas kēr pirstu galvu. Ā, tas ir crazy. Viņš skatījos gribēt, bet nesaka, viņš jābaču. Un vēl bija. Un pirstu galvu. Labs ir, Andžei. Es atkal sāku ar dzi, bet man izruna tīzla. Andžei, lai tev... Bišķi, jā. Dāja vecēs. Vismā priekštēles satikt, ja godīgi. Es pagājušu zonu jau biju pieredze, kad pie basketbolista nāk viens pēc otra, bet es jau biju aizmirs, kā tas ir, ka tev blakus ir kāds, kurš vēl 30 centimetrus garāks par tevi. Tu viņā iel... Jo, haidī, cik tev tālu krēsls ir! Es vienkārši nofumēšu no aizmugurs, cik daudz vietas ir cilvēkam aiz tevi, ja kāds grib sēdēt, labi? Man tas suns iekļākšs, tāpēc man tas teiks. Tieši šī tik vietas ir aizmugurē cilvēkam. Es vienkārši gribēju vēl ātri parādīt tavu to ērto apavu. Tu teici, es varu parādīt cilvēkiem, kādiem apaviem tu trenējies? Tā arī es pareizi redzu, tie ir Lebroni. Viens balas, viens melns. Ir tāds komplekiņš vai tas nopircīgs atsevišķis? Ļoti labi, ļoti labi. Nu, prīmā. Arī pēc mašīnas krāsas pateikt to, ka tev patīk tās krāsas, lai tev veicās un uzgāzē tikai. In the kitchen, wait to see the cake. Now it's my birthday every day, and now success is in my way. Now it's the wind, it's the deepest, push the clear. I'll stop these.